Esiet sveicināti 9. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. Un pirms mēs iesāksim šo svētbrīdi, es vēlos novasīt Rīgas Lutera draudzes padomes paziņojumu Lutera draudzes locekļiem, kas jau ceturtdien tika izsūtīts draudzes locekļiem un darīts zināms. Rīgas Lutera draudze kategoriski noraida mēdījos izskanējušās interpretācijas par draudzes ilgadējo mācītāju, kas par Simonoviču un Induļu Paiču darba attiecību pārtraukšanas iemesliem. Pretēji atsevišķu mēdīju spekulācijām draudze aicina sadzirdēt pašu mācītāju teikto un respektēt viņu pieņemtos lēmumus pārtraukt kalpošanu Rīgas Lutera draudzē. Mācītājs Kaspars Simonovičs par šo soli pēkšņi izšķīries profesionālas izdegšanas dēļ. Savukārt mācītājs Induļs Paičs ikdienas kalpošanu Tonikaunā būtiski samazināja jau pirms pusotra gada, dodoties ilgstošā mācību atvaļinājumā un padziļināt pievēršoties doktorantūras studijā. Induļs Paičs lēmumu par kalpošanas pārtraukšanu bija pieņēmis jūlijā, bet faktiskā aiziešana diemžēl sakrita abiem mācītājiem reizē. Šo otrdienu draudzes padomes sēdē ar Kasparu Simonoviču tika pārrunāta atklāta viņa aiziešanas no kalpošanas draudzē iemeslu, un viņš atzina, ka paša pieņemtais iekšējies lēmums par kalpošanas pārtraukšanu ir bijis negaidīts arī viņam pašam, kā arī visiem apliecināja, ka nav saņēmis nekāda ārējas spiediena kalpošanu pārtraukt. Līdzīgi saruna nākamajā padomes sēdē 12. augustā ir plānota ar Induļu Paiču. Rīgas Lutera draudzes padome esošajā situācijā uzņemās pilnu atbildību. Latvijas lielākā luterāņu draudze ar vairāk nekā 5000 draudzes locekļiem ir palikusi ar vienu mācītāju, kas nav pietiekami vispusīgas kalpošanas nodrošināšanai. Piektdienas 7. augustā draudzes padomes priekšsēdētājs Žanete Drone un mācītājs Linārds Rozentāls tiksies ar arhibīskapu Jānu Vanagu, pārunājot turpmākos soļus jauna mācītāja meklēšanas procesam. Apzinoties situācijas nopietnību, draudzes padome lēmusi arī par citu jautājumu neatliekamu risināšanu, kas iespējams sekmējuši pārslodzi un profesionālās izdegšanas risku. Jau tuvākajā laikā tiks vērtēta iespēja nošķirt garīgo darbu no administratīva saimnieciskā darba, ko Rīgas Lutera draudzes gadījumā ilgstoši nespēja veikt nedz mācītājs, nedz kāds brīvprātīgs kalpotājs. Esošais draudzes locekļu skaits, draudzes infrastruktūra, kalpošanas aktivitāšu apjoms un uzsāktie projekti prasa ievērojams resursus procesu vadībā. Tāpēc padome meklēs iespēju piesaistīt augot valdes priekšsēdētāju, kas atslogot mācītājus un ļaut fokusēt strādāt garīgu darbu. Tāpat padome vienbalsīgi lēmus arī par atbalsta instrumentu piešķiršanu, lai turpmāk mācītājiem būtu pieejama supervizora konsultācijas vai cita profesionāla palīdzība izdegšanas risku mazināšanai. Jāatzīst, izdegšanas garīgā darba veicējiem nav nekas jauns vai unikāls. To piedzīvojas neviens vien mācītājs. Tomēr draudzes interesēs bija laiks pamanīt pārslodzi un meklēt risinājumus. Draudzes padomes, valdes un revizijas komisijas locekļi, kā arī atsevišķi kalpotāji, vairāku stundu sarunās ir pārunājuši tālāko rīcību. Tostarp arī gavējo iespēju novikt draudzes uzticēto mandātu un atkāpties no padomes locekļu pienākumu pildīšanas. Padome uzņemas pilnu morālu atbildību, ir apņēmusies darīt visu iespējamo, lai situāciju stabilizētu. Lēmums pieņemts uzklausot mācītāju Linārdu Rozentālu lūgumu padomei turpināt darbu. Tāpat jāņem vērā, ka nākamā gada pavasarī notiks jaunas draudzes padomes vēlēšanas. Rīgas Lutera draudzes padomes un mācītāju vārdā lūdzam izprast draudzes zaudējumu un sairošanu par ilgadējo un ļoti iemīļoto mācītāju aiziešanu no darba Tonikaunā. Šāds zaudējums neizbēgam rada sēras, uzjundot visdažādākās emocijas un vainas izjūta. Emocijām ir sava vieta, un tikai tad, kad tām ļaujamies, mēs varam šo zaudējumu integrēt savā dzīvē. Tāpat vainas izjūta ir reāla un normāla lieta.
Kas par Simonoviču un Indoļu Paiča kalpošanas pēdas ir dziļi ieguvušas ikviena draudzes locekļa sirdī. Šai svētībai teju 20 gadu garumā ir īpaša nozīme. Mēs esam ļoti pateicīgi par viņu milzīgo ieguldījumu un unikālo devumu mūsu draudzē. Bet vienlaiks mums jābūt stipriem, ticībā un paļāvībā, ka Dieva plāns ir augstāks par mūsu saprašanu. Tāpēc aicinām pazemīgi un ar mīlošu sirdi iet cauri šiem zaudējumiem, kopā rodot spēku turpmākajam ceļam. Draudzes padomas vārdā, padomas priekšsēdētāja Žanete Drone un mācītājs Linards Rozentāls. Mēs iesāksim šo svētbrīdi un ieklausīsimies šīs svētdienas psalma vārdos. Dievs, Tu esi mans Dievs, es meklēju Tevi. Pēc Tevis svāpst mana dvēsele, pēc Tevis tvīkst mana miesa, kā izkautusi un gurda zeme bez ūdens. Tavā svētnīcā raudzījos uz Tevi, skatīju Tavu spēku un godu, Tava žēlstība par dzīvību labāka. Tevi slavinās manas lūpas. Slavēšu Tevi visu mūžu. Tavā vārdā celšu augšu plaukstas. Taukiem kārumiem sāta man vēsele. Līksmām lūpām slavē mana mute. Pieminu Tevi, kad guļu. Nakts stundās čukstu par Tevi. Jo Tu esi mans palīgs. Un Tavu spārnu ēnā es līksmojos. Mana dvēsele kļaujas pie Tevis. Tava labā roka mani tur.
Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs kopīgi sacīsim grēksūdzes lūgšanu, atceroties, ka svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedoti un pārkāpumi apklāti. Lūgsim Dievu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu visu patiesa grēksūdze un lūgšana, tad aplieciniet to iekšēji sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis, un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēvojuši, ticībā stiprināt Jēzu Kristu, tad uz tādu jūs grēksūdzes kaicināts un iecēlis Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Kāpēc man
Un pirms mēs ieklausīsimies šīs svētdienas lasījumos no svētajiem rakstiem, mēs lūgsim Dievu. Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzām, valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam un tā svēti topam, uz Jēzu Kristu Tavu dēvu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Lasījums 9. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. No Pāvila vēstules filipiešiem. Īsti apgrēzīti esam mēs, kas kalpojam Dieva garā un dižojamies Kristu Jēzu, nevis paļaujamies uz miesu. Lai gan es varētu paļauties arī uz miesu. Ja kāds domā, ka tas var paļauties uz miesu, es vēl vairāk. Apgrēzīts 8. dienā cēlies no Izraēla, no Benjāmina cilts, ebrejs cēlies no ebrejiem pēc bauslības farizejs. Biju tik dedzīgs, ka vajāju Kristus draudzi, pēc bauslības taisnības biju nevainojams. Bet tagad visu, kas man toreiz bija ieguvums, es Kristus dēļ vērtēju kā zaudējumu. Jā, patiesi, es visu iepriekšējo vērtēju kā zaudējumu, tā pārākuma dēļ, ko dod Kunga Jēzus Kristus iepazīšana. Viņa dēļ viss pārējais man ir zudis, un es to uzskatu par mēsliem, lai tik es iemantoju Kristu un lai es tieku atrasts Kristu, nevis ar savu taisnību pēc bauslības, bet ar to, kas nāk caur ticību Kristum, ar to taisnību, kas ir no Dieva un ir iegūta ticībā. Lai es atzīstu Kristu un viņa augšām celšanās spēku un līdzdalību viņa ciešanās, darīts līdzīgs ar viņu viņa nāvē tā, ka es jau varētu sasniegt augšām celšanos no mirušajiem. Nav tā, ka es tev jau būtu ieguvis vai būtu darīts pilnīgs, bet es dzenos pēc tā, lai iegūtu, jo ar to Kristus Jēzus ir mani ieguvis. Brāļi, es nedomāju par sevi, ka esmu jau ieguvis, bet vienu gan aizmirstams to, kas aiz muguras un tiekdamies pēc tā, kas priekšā, es dzenos uz mērķi, iegūt balvu, uz kuru Dievs aicina augšu Kristu Jēzū. Tā Kunga vārds. Amen. Otrs lasījums no Mateja evaņģēlijas 13. Nodaļas. Debesu valstība ir līdzīga tīrumā apslēptai mantai, ko cilvēks atradis, noslēpj un ar prieku iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas šo tīrumu. Vēl debesu valstība ir līdzīga tirgotājam, kas meklē labas pērles. Atradis vienu ļoti vērtīgu, viņš iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas to, tā Kunga evaņģēlijas. Mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Rokas caur durtās.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jeremijas grāmatas, kas ir šai svētdienai paredzētais sprediķa teksts. Jeremijas grāmatā ir teikts: Par mani nāca Kunga vārds. Pirms tevi radīju mātes miesās, Es jau pazinu tevi. Pirms vēl tu pameti mātes klēpi, es jau svētīju tevi. Par pravieti tautām es iecēlu tevi. Es teicu, ak, kungs Dievs, es nezinu, ko lai runāju. Es esmu vēl zēns. Kungs man teica, nesaki, es esmu vēl zēns, jo tu iesi visur, kur tevi sūtīšu, un runāsi visu, ko pavēlēšu. Nebaidies no viņiem, es esmu ar tevi, es glābšu tevi, saka kungs. Kungs iztiepa savu roku un pieskārās manai mutei. Kungs teica, redzi, es ielieku savus vārdus tev mutē. Redzi, šodien es tevi ceļu pār tautām un valstībām, lai tu rautu un plēstu, izdaudētu un plosītu, celtu un deistītu. Āmen. Miļais debesu tēvs, mēs tev pateicamies par tavu vārdu un svētī mūs tava vārda patiesībā, jo tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šīs nedēļas izjūtu, vismaz manu, precīzi raksturo šajā divkalpojumā un svētbrīdī redzamā bilde. Tur kāds virves gājējs iet no vienas klints uz otru. Viņš balansē uz šaura pavediena, kas turas tajā, kas tam aiz muguras, un vienlaikus pavediens ir stingri piestiprināts pie klints, līdz kurai vēl ir kādi soļi ejami. Šīs pavediens nav nemaz tik švaks, kā izskatās. Tas mierīgi notur mūsu virves gājēju, ejot šo riskanto ceļu no vienas klints līdz otrai. Pāri kādam tukšumam, kādam dziļumam. Tāda ir mana sajūta par mums ceļā no pagājušās svētdienas līdz šai dienai. Atkal esam kopā, svētbrīdī vai dievkalpojumā, pie Dieva mīlestības galda. Un varbūt tāda patiesībā ir daudzi mūsu ceļa dzīvē, balansējot virs tukšuma, atgriezties nav iespējams, ceļš tikai uz priekšu, riskants, nezināms un tomēr drošs. Jo pavediens, šis šaurais pavediens stāv stipri nostiprināts. Tas balstās tajā, kas bijis un tajā, kas vēl būs. Arī pats virves gājējs, jūs redzat, ir labi nostiprināts. Viņš ir piestiprināts un neraizējis, ka var nokrist. Viņš notur līdzsvaru, jo tikai tā var tikt uz priekšu un sasniegt mērķi. Viņš tur abas rokas izplestas, it kā vēlētos kādu apkampt vai sveicināt.
Viņš kaut ko sveicina ar savām izpastajām rokām, kaut ko, kas stāv uz klints tā priekšā, vai viņš kaut ko redz, ko neredzam mēs. Viņš pat no muguras izskatās tīri priecīgs. Es atradu šo bildi nejauši, kad apsēdos ceturtdienas rītā pie galda, lai rakstītu sprediķi. Iepriekšējās dienas bija pagājušas sarunās, zvanos, e-pastos, WhatsAppos, sanāksmēs, tikai un vienīgi par tām izmaiņām, kas skārušas mūsu draudz. Par šo zaudējumu, kad no kalpošanas ir aizgājuši divi mūsu iemīļoti mācītāji. Man nebija nekādas lielās iedvesmas rakstīt tagad kādu gadsimta runu. Tam nebija enerģijas. Un tāpēc es mēģināju iztikt ar to, kas ir. Varbūt tas ir veids, kā mums būs jādzīvo kādu laiku. Jo to, kas ir, joprojām ir, nevajag novērtēt par zemi. Kad piedzīvot zaudējums tieši ikdienišķais, ierastais, pārbaudītais, palīdz virves gājējam iet uz priekšu. Šī bilde man iekrita acīs un re, kā reiz tā atradās tur, tajā mājas lapā, kur bija norādīti šīs svētdienas lasījuma no Bībeles. Šīs svētdienas tēma, par ko jāsprediķo, tur, kur bija tāda tā kā instrukcija mācītājiem visā Eiropā priekš šīs svētdienas, devītās pēc trīsvienības svētkiem. Tāpēc, sniet, daudzos platuma grādos draudzes šajā svētdienā skatās uz šo bildi. Un arī mēs skatāmies. Bet redzam to citādāk. Jo šī bilde ir par mums. Tā ir, nu arī tā var teikt, Dieva vēstējums, iedrošinājums, spēka avots mums. Tiesa mēs šie virves gājēji. Pirmajā brīdī aina šķiet biedējoša. Pakrūtē iemetās kamols vai trauksme. Pavidiens tik trausls. Tas pārtrūks. Paskat, kā tas ieliecās jau zem mūsu smagumu. Tukšums zem mums tik biedējoši liels, ja mēs kritīsim, būs beigas. Taču Jēzus vienmēr saka un aicina, nāciet tuvāk, nāciet pie manis, nebaidieties. Un patiešām ieskatoties, pavediens tomēr izskatās stiprs. Tas mūs notur. Tas ir pavediens, kas vijās cauri visai mūsu draudzei visos tās laikmetos. Pa šiem gadiem tas nav kļuvis vājāks, taisn otrādi. Tas ir mūsu draudzes gars. Vai kā Jāņa atklāsums grāmatu vēstīja draudzes eņģevis. Jo katrai draudzei ir savs eņģevis. Kaut arī mēs tādi būtu. Šo pavidienu neesam ar savām drebošajām rociņām pinuši paši. Kaut gan tajā ir arī mūsu jaustie diedziņi. Šis pavidiens ir veidojies visos šos gados, kopš stāv šis dievnams, kur jūs tagad redzat. Jo tajā vienmēr pulcējusies draudze. Un šis pavidiens nekad nav ticis pārrauts un pēc tam atkal īmēts kopā. Tā ir mūsu nepelnītā dāvana. Te viss kaut kā vienmēr spējas atjaunoties, atdzīvoties, saņemties, attaukt, nospodrināties un uzmirdzēt. Ik pa brīdim ir bijis ļoti traki. Virves gājējs ir zaudējis līdzsvaru. Kaut kas šo virvi ir sašūpinājis tā, ka viņš pat ir kritis, taču nav nokritis. Jo draudzes gars un draudzes eņģevis neļauj mums nokrist pavisam. Mēs iekrītam tīkvā, kas mūs uztver, kad visiem pārējiem izkrītam cauri. Jo mēs esam piestiprināti. Dievs mūs tur. Mēs esam zari pie vīna koka. Nevis vēju un vētru svaidītas vapas un no kokiem novausti zari. Mums ir pavediens, pa kuru iet, un mēs esam piesaitēti. Ar mums nekas tāds nevar notikt, vai arī kā no malas kādreiz izskatītos. Tas jāatceras. Un klints, uz kuru ejam, tā pieder pie tās pašas klints, no kuras ejam. Tas ir viens un tas pats kauts. Tas viss ir veidots no viena un tā paša. Jā, kvintes ārēji var atšķirties, un tām pat ir dažādi vārdi, bet tās pieder vienam un ir no viena.
Mēs neceļojam cauri galaktiskajiem tukšumiem. Mums ir savs pavediens, savs ceļš. Mēs ejam no viena uz otru. Mums ir klints, uz kuras Jēzus ceļ savu draudzi. Šajā klintī dažkārt rodas kādi tukšumi, kuriem pāri var tikt nevis smaga aprīkojuma apbruņots alpīnists, bet gan viegls virves gājais. Virves gājais tic pavedienam, notur savu vītsvaru un ir pilnībā pievērsts mērķim. Bet vītsvarā viņu notur atpastās rokas, mīlestības zīme. Kamēr mēs savas rokas atpatīsim viens pret otru, arī mēs paliksim līdzsvarā. Vispārējais nav būtisks. Līdzsvars ir vissvarīgākais. Uz šaurā ceļa noturēties var tikai paliekot mīlestībā. Tas par šo bildi. Un tad es ieskatījos, kas ir šīs svētdienas lielais vadmotīvs, lielā tēma. Un tie ir Jēzus vārdi, ka mir, tam tiks dots un būs pārpilnība. Šajā brīdī tie mums dod iedrošinājumu un cerību. Mēs nepaviksim tikai ar vienu mācītāju. Mēs turpināsim mūsu draudzes tradīciju, kuras iezīme ir daudzkrāsainība, dažādība, iekļaušana. Jā, kā Kaspars pagājušā svētdienā teica, būt par pļavu, kurā zied dažādas puķes un visām ir vieta un jēga. Te nebūs vienveidība, bet dažādība. Mēs nepaviksim tikai ar to, kas ir. Cits starpā par pļavu. Man tā pļava aiz baznīcas ļoti kaut kā pievalk. Bieži uz to atsaucos. Jo, ziniet, nu ir tā, ka tieši dabā ir lietas, kas mums vienkārši atver acis. Nevelti par dabu stāsta daudzas Jēzus līdzības. Un arī tā pļava aiz baznīcas mums palīdz ticēt. Tagad tur viss ir daudz maz labi. Zāle aug, līdzens, var apsēsties. Bet var tā būt, ka tur būtu uzarts vai sārdīts. Zāle izraut, samēš čupā, viss izbraukots. Traki. Un mēs jautātu, kas notika. Bet varbūt līdztekus tiem jautājumiem ir vienkārši jāgaida. Jāiztur rudens un ziema, un skat pavasarī atkal tur viss sāktu zaļot. Būtu tikai mazliet jāpielīdzina. Kaut kur kaut kas jāiesēj, bet principā pašā zemē ir spēks atjaunoties, atzelt, attaukt. Tas nav kā ar cilvēku celtām mēkām. Kad tās sabrūk, tad varam tikai izmisumā vaimanāt. Bet mēs neesam cilvēku celtēka. Mēs esam Dieva nams un Dieva draudz. Arī tas jāatceras. Un tad es iedomājos, no kurienes ir, kam ir tam tiks dots. No kurienes tad ir tas, kas tam ir? Kā tas tā ir veidojies, ka ir? Un Mateja evaņģēlijā vienā līdzībā Jēzus stāsta par to, kā kaut kas top un veidojas. Tā ir līdzība par uzticētajiem talantiem, no kuras arī ir šīs svētdienas vadmatīvs, kas vēstīja, ka kaut kas vairojās, attīstās, top, nevis, ja to aprok zemē un taupa labākām dienām, bet ja ar to riskē, lai žapritē šos talantus, šīs spējas, šo aicinājumu, ļaujot tas kalpo kopējai bagātībai, Dieva darbam un žēlstībai. Un, ziniet, tas nozīmē, ka beigu beigās mēs nevaram iztikt bez iešanas pie virvi. Mums ir jāriskē. Mums ir jāmēģina, mums ir jālaiž un arī jāatlaiž. Arī manu kolēģu dzīvē šis virves gājēja tēls, ko manuprāt saka. Mūsu ceļš ir no vienas klints uz nākamo. Pa vidu riskanti, nedroši, bailīgi. Kāds par šo teica, tas ir Dieva plāns. Droši vien tā ir. Ka kādā brīdī tā ierastā klints ir jāatstāj, vai tu vairs nevar to neatstāt, un tu dodies pa Dieva pavedienu tālāk. Jo mēs visi, katrs un visa draudze, esam celti uz klints, bet mēs paši neesam klints. Mēs piederam citam materiālam. Mūsu būtība ir būt par pavedieniem, gan tiem, kas veido tīklu, kas uztver un atbalsta,
gan tiem, pa kuriem un no kuriem ceļš iet tālāk, resās jauni pavadieni, jauni musturi dzīvē. Dieva valstība dzimst nevis no atbildēm, bet no jautājumiem. Nevis no apstāšanās, bet no uzdrošināšanās. Dieva valstība dzimst nevis to talpot, bet to izdalot, pa labi un pa kreisi, uz augšu un uz leju. Arī mīlestība tā dzimst. Ja to centīsimies pataupīt, tā beigsies. Šajā nedēļā daudzi jūtamies nedroši. Kas būs, kā būs, kad būs? Dzīve ir tik necauredzama. Un tad vēl jo vairāk negribās riskēt tikai pieķerties pie kvīnas maliņas. Taču šī svētdiena grib mūs mierināt. Nevis nomierināt, bet darīt mierīgākus. Ja gribam paļauties uz sevi, paliekam pie kvīnas maliņas. Tur drošāk, tur aizvēš. Bet ja gribam paļauties uz Dievu un uz viņu visu likt, mums ir jārēķinās ar pārsteigumiem. Tāpat kā Pāvils, kura visas dzīves vērtības Jēzus novika uz pauzes un apgriez otrādi. Tāpat kā Jeremija, kurš uzskatīja, ka ir pārāk jauns un neko nespējis un nevarēs un viss viņam kritīs no rokām, tika izraudzīts par pravieti tautām. Tāpat kā tas vīrs, kurš tīrumā atrada apsvēpto mantu un piepieši spontāni pārdeva visu, kas viņam ir, un nopirk šo tīrumu sev. Varbūt tikai tad, kad riskējam ar visu. Cenšamies tik vien kā līdzsvaru noturēt. Tikai tad mēs sadzirdam Dievu balsi. Tikai tad, kad atdodam sevi, iegūstam pavedienu sev zem kājām, kurš mūs ved pretī apskaidrošanas kalnam. Varbūt tā vienkārši ir, un tur neko nevar darīt, ka mēs izdegam vienā vietā un iedegamies citā. Varbūt tā ir tikai mūsu ilūzija, ka var būt tā, pa mierīgo, gada no gada, cauri gadu desmitiem, dzīve to neapliecina. Jēzus dzīve to nepierāda. To nenodrošina sasvēgtie līgumi un mūsu apsolījumi viens otram. Tad, kad mēs nepaļaujamies uz drošību, ko tie mums sniedz, tikai tad mūsu dzīve stāv stipras kvīns. Piestiprināta pie stipras kvīns. Nevis pati no kvīns, bet stāv uz kvīns. Vai arī ir kā pavediens, no vienas uz otru, pāri citām, jau daudz mazākām, kusvākām kvintīm. Un ziniet, līdz pat brīdim, kad sāku rakstīt šos prediķi, līdz ceturtdienas rītam manī dzīvoja tikai viena tēma. Kas esam piedzīvojuši zaudējumu, kas esam bēdās un sērās, un tā arī ir. Un mēs vēl ilgi būsim sērās. Taču šīs sēras nav par to, ka kāds mums nozīmīgs cilvēks būtu miris. Tās ir sēras, ka vairs nav un nebūs tā, kā bija. Bet kā būs, mēs vēl nezinām. Viens durs ir aizvērušās, otrs vēl nav atvērušās. Mēs esam pa vidu, esam starp durvīm, uz sliekšņu, tumsā. Es nekad dzīvē neesmu palicis starp durvīm, tā burtiskā nozīmē. Jo parasti jau ir tā, tu atver vienas durvis, atver otrs, aiztais viens, aiztais otrs, un tā tas parasti notiek. Bet vienreiz pastāstīšu jums tādu gadījumu, kad gāju ārā no dzīvokļa, aizsveidz iekšējās durvis, un tas bija dziesmas svētku laikā, kad rokās nesu garo kora tērpu, es nepamanīju, ka pa to laiku mūsu kaimiņu kaķis Muris bija iespracis starp durvīm. Jo viņš jau nesaprata, vai es eju prom vai nāk šurp. Kora tērpa aizsaga, es nemaz viņu nepamanīju. Un es varu tikai iedomāties, kāds bija viņa apjukums, kad piepieši es aizsveidzu ārdurvis. Un viņš palika tumsā, šaurā telpā, starp durvīm. Viens pats, bez ūdens, bez ēdiena, tumsā. Un kad vēl vakarā pēc pēdējā mēģinājuma meža parkā atgriezāmies mājās, ārdurs atsvēdot ar šausmām konstatējām, ka tur sēž Muris. Bet viņš pat nebija apvainojies. Kaķi vieglāk pārcieš šādas lietas. Droši vien bija paņaudējis un tad licies uz auss. Sērās ir grūti likties uz auss. Daudz man saka, naktīs nevarot guvēt. Daudz dažādu emociju. Un tā patiesībā ir pirmā lieta, ar ko sērās saskaramies.
Un emocijām ir jātiek izpaustām, novērtētām, sadzirdētām, arī negatīvām. Tām ir sava vieta, un tikai tad, kad tām ļaujamies, tās izciešam, tās nenorijam, tad mēs varam iet uz priekšu. Emocijas sāks sirdī, tur tās rodas un tiek izdzīvotas, un tur arī tās vienā brīdī beigsies. Tā vietā vai jautātu, kas pie tā visa vainīgs un kāpēc nevarēja tā vai nevarēja citādi, labāk jautāsim viens otram, ko esam zaudējuši, kā mēs pārdzīvojam šo zaudējumu. Jautāsim to viens otram un ieklausīsimies viens otrā. Nav nekāda nozīme, kam ir bijusi taisnība. Katram ir savs stāsts un arī sērs, katram savādāks. Un otra vieta ir vainas sajūta. Arī to daudz no mums jūt. Un arī šai sajūtai ir vieta mūsos. Arī tai jāļauj būt un reiz arī beigties. Un jāmēģina šai vainas sajūtai mūsu vidū būt bez tā, ka mēs viņu cenšamies to kādam uzlikt. Cits citam vai tam vai kam. Un vēl, kad mēs piedzīvojam zaudējumu, tad viens no gandrīz vienīgajiem jautājumiem, kas kļūst patiešām svarīgs, ir jautājums, kāpēc. Taču to, un to man ir mācījusi gadiem ilgā pieredze ar sairojošiem cilvēkiem, šis jautājums nav atbildams jautājums. Tas ir uzdodams jautājums. Jo neviena atbildu šo kāpēc mūs nenomierinās un neapmierinās. Daži kāpēc tā arī paliek neatbildēt, tad mēs nekad nesapratīsim, kāpēc tā notika. Un arī šim jautājumam jāļauj būt. Un vienā brīdī tas vairs neskanēs tik svarīgi kā tagad. Uz dažiem kāpēc mūsu dzīvē ir atbildes, uz dažiem nav. Uzdošim šo jautājumu, taču nespiedīsim to atbildēt. Savā pieredzē esmu daudzkārt saskāries, ka tuvinieki viens otram pārmet. Kāpēc jūs nevedāt viņu pie ārsta ātrāk? Kāpēc jūs devāt šo, bet nedevāt šito? Kāpēc jūs pieļāvāt, ka viņš neiet pārbaudīties? Kāpēc jūs neredzējāt, ka viņš kļūs švakāks? Kāpēc, kāpēc, kāpēc? Bet varbūt mums nevajag viens otram neko pārmest, censties kaut ko tagad risināt, viens otru vainot. Jo patiesībā to visu mēs gribam darīt tāpēc, vai mums būtu vieglāk. Taču mums nevar kļūt vieglāk. Ir tā, kā ir. Mēs varam tikai pavikt kopā un turpināt viens otru mīlēt. Pacietīgi, pazemīgi mīlēt. Līdz brīdim, kad sāku rakstīt šo sprediķi, man likās, bēdas ir vienīgais, par ko es varu runāt. Un tad es ieraudzīju virves gājēju. Es izlasīju šīs svētdienas vadmatīvu un līdzību par tavantiem un attapos, sēras nav tikai bēdas, tās nav tikai skumjas, tās nav tikai vaimanas, kas nu būs un ko mēs tagad darīsim. Sērās vissvarīgākais ir, ka mēs esam viens priekš otra, ka mēs varam viens otru dzirdēt, varam viens otram savu stāstu izdalīt. Un varbūt jūs atceraties, vienu manu sprediķi Covid vaika debesbraukšanas dienā. Es toreiz teicu, ka evaņģēlija pārsvarā klusē par to, kas notiks starp Jēzus debesbraukšanu un vasarsvētkiem. Un ka man ir radusies doma, ka tad, kad Jēzus izgājas uz zilajās debesu tāvēs, pāri palikušie 11 mācekļi turpmākajās 10 dienās līdz vasarsvētkiem katrs pārējiem izstāstīja savu stāstu par to, kas ir zaudēts ar Jēzu. 10 vakari un viens rīts bija vajadzīgs, lai viņi to izstāstītu. Ko katrs zaudējis Jēzum debesīs aizejot. Un viņi stāstīja stāstus. Un patiesībā tāds bija arī draudzes sākums. Varbūt tieši tur radās tie stāsti, no kuriem vēlāk tapa svētie raksti, jo tie bija svēti stāsti. Tie vēstīja par to, ko esam zaudējuši, un pavēr ceļu uz to, kāda dzīve var būt. Evaņģēlija arī vēstīja, ka vēl šajās 10 dienās viņi izvauzēja no apkārtējo vidus Jūdas vietā 12, lai cipars būtu pilnīgs. Tomēr dīvainā kartā par šo vienu izvauzēto apustulu jaunā derība tālāk vairs neko nestāst. Varbūt tāpēc, ka tas bija tāds zemes risinājums. Ar tiem ir par maz.
Tie kādreiz neko daudz nemaina. Risinājumam jānāk no debesīm, jo debesīs ir risinājumi, kurus nevar atrisināt zeme. Un Jēzus tam ticēja, un mācekļi sāka ticēt, un arī mēs ticam. Tāpēc man ir jums viens priekšlikums. Varbūt to jūs varat darīt šodien, varbūt kaut kad pa nedēļu, es nezinu. Bet atrodiet kādu, kuram jūs varat izstāstīt šo savu zaudējumu stāstu. Pastāstīsim šajā nedēļā viens otram, ko katrs no mums ir zaudējis. Kas par manu indojumu aizējot no kalpošanas draudzē? Kas ir tas mans zaudējuma stāsts? Varbūt kādam nav šāda stāsta, tas tā var būt, bet mēs vienmēr varam arī klausīties, neko nesakot. Ja Jēzus mācekļus šie stāsti aizved līdz vasaras svētkiem, tad kur tie vedīs mūs? Svētdien dievkalpojumā šie stāsti, kurus cilvēki sasēdušies pa trim kopā un izdalīs viens otram, tie vedīs uz mīlestu, uz Dieva galdu, kuru pēc tam visi svinēsim. Arī tas ir kāds debesu risinājums, ielūgums, piedāvājums un iedrošinājums. Mīlests visiem kopā. Āmen. Tevi jau ir šeit, ar tevi.
Šajā brīdī mēs aizlūgsim par cilvēkiem, kas ir kādās grūtībās un dzīves sarežģījumos un bēdās. Mēs lūgsim par tiem, kurus mēs katrs savā sirdīs nesam un arī pieminēsim mūžībā sauktos, aizlūdzot par viņu draugiem un tuviniekiem. Dieva rokās mēs liekam Andri, lūdzam par Gunitu un viņas ģimeni, lūdzam par Artu, lūdzam par Kasparu un Induvu. Un mēs arī pieminam mūžībā sauktos Ritu Āri, Alisi Helgu Blumbergu, Aleksandru Blumbergu un Egīlu Rīveli. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Un kad domāju šodien par lūkšanu, kuru vēlētos ar jums kopā lūgt, tad atradu ķeltu vakar lūkšanās lūkšanu par jauno gadu, jo šis ar vienu ir jaunais gads, tajā ar vienu notiek, kas jauns. Lūksim Dievu. Mīļais Dievs, šī diena ir jauna diena. Tādas nekad agrāk nav bijis. Šis gads ir jauns gads, atvērts durvis. Šajā dienā es piesaucu stipro trīsvienības vārdu. Es pazemīgi slavēju šo vārdu. Trīs ir viens un viens ir trīs. Viņš ir radītājs, mūžīgais tēvs, gars, vārds. Lai slavēts ir manas pestīšanas dievs. Pestīšana nāk no Kristus tā kunga. Es piesaucu šo dienu uz mūžiem, ticībā uz Kristus iemiešošanos. Viņa kristība Jordānas upē, viņa nāvi pie krusta manas pestīšanas dēļ, viņa iznākšana no nocvēktā kapa, viņa uzkāpšana debesīs, viņa nākšana pastarā dienā, es šodien piesaucu. Kristus ar mani, Kristus manī, Kristus aiz manis, Kristus man priekšā, Kristus man blakus, Kristus lai mierinātu un atjaunotu mani, Kristus zem manis, Kristus virs manis. Kristus klusumā, Kristus briesmās, Kristus visu to sirdīs, kas mīl mani, Kristus ar mani šajā dienā. Tu esi bijis Dievs uzticīgs, tu esi bijis labs. Tava mīlošā laipnīga ir mūžīga, esi iejūtīgs tavā žēlsirdībā. Māci mums tavus ceļus, sakungs, un ļauj mums staigāt tavā patiesībā. Mēs atsakāmies no mūsu stūrgalvīgās neatkarības un atkal atgriežamies pie Tevis. No brīva prāta atgriezīsimies pie derības Dieva, lai mēs piederam Kristumu un Kristus pieder mums. Kristus mums dod daudz uzdevumu. Daži ir viegli, daži ir grūti. Daži nes svavu, citi nes novēršanos. Daži mums patīk, jo saskan ar mūsu interesēm, daži ir tieši pretēji. Ar dažiem mēs varam iepriecināt Kristu un arī pašu sevi. Citos bez sevis noviekšanas mēs Kristu iepriecināt nevaram. Tomēr Tu, Jēzu, mums dod spēku to visu paveikt, jo Tu esi tas, kurš mūs stiprina un nāk palīgā, kad esam vāji. Mēs vairs nepiederam paši sev, bet gan Tev. Dari ar mums visu, ko Tu vēlies. Vai visas lietas, kurus Tu mums dod un sniedz, ir tās, kos mēs pieņemam no Tevis. Tu godības Dievs, Tu Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Mēs visu liekam Tavās rokās un lūdzam, kā Kristus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs Tevi sveitī un Tevi pasargā,
Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tieši tagad un tev. Āmen. Te būs miera pastāvēt, te būs priekam pastāvēt.